Vai viss, ko rada skolotājs, ir mācību materiāls un brīvs no autortiesībām? Valsts un autori ir vienojušies, ka autoru darbu izmantošana izglītībā ir vērtīga mums visiem. Tomēr nav pieļaujama situācija, ka autoru darbu ievietošana mācību materiālos nodara kaitējumu darbam vai tā autoram. Ja mācību procesā ir nepieciešamība papildināt valsts izglītības centra piedāvātos mācību materiālus, tad jāņem vērā dažādi ierobežojumi. Piemēram, ja skolotājs vēlas ierakstīt paša vadīto stundu, ir jāpārliecinās, ka tajā izmantoto citu darbu autoru apjoms nepārsniedz ilustrēšanas mērķi. Tas ir iekļauto autoru darbi tiek izmantoti kā piemēri vai paskaidrojumi. Izsakoties vienkāršāk, skolotājs nodrošina iespēju skolēniem mācīties braukt ar auto, bet tas nenozīmē, ka mācību auto turpmāk pieder skolēniem. Uzzini vairāk, ieskatoties vietnē autorskola.lv, vietā, kur atradīsi visu par un ap intelektuālo īpašumu.